5. janvāra raidījumā redzēsiet, Talsu novada bērni tiek pie sarūpētām dāvanām, aktuālais Talsu biznesa inkubatorā un kā nepazaudēt savu apņemšanos sportot. Lai gan svētku laiks ir beidzies, Talsu novada bērniem tas vēl joprojām turpinās. Pateicoties projektam Laimas namiņš, vairāk kā 300 bērni tiks pie rūķu sarūpētām dāvanām. Man apkārt esošās dāvanas tuvāko dienu laikā tiks pie sava saimnieka. Labais burvi lūdzu, neaizē tik ātri, tavam brīnumam mēs ticam, tavam brīnumam mēs ticam brīnumam. Pārsteigti, taču ar lielu prieku un mirdzu mocīs, bērni ciemos sagaidīja sociālā dienesta darbinieces. Neilgi pirms Ziemassvētkiem vairāku Latvijas novadu trūcīgo un maznodrošināto ģimeņu bērniem bija iespēja piedalīties Laimas labdarības namiņa akcijā. Katram bērnam bija jāuzzīmē svētku kartiņa un jāpieraksta klāt kādu dāvaniņu viņi vēlas saņemt no Ziemassvētku vecīša. Visas kartiņas glabājās Rīgā, Laimas labdarības namiņā, un ik viens cilvēks, kurš vēlējās, varēja tur ieiet un izvēlēties, kura bērna sapni piepildīt. Talsu novads projektā tika pārstāvēts visplašāk, jo izsapņotās dāvanas saņēma vairāk kā 300 bērni. Tās vēlmes bija dažne dažādas, līdz tādām parastām lietām kā konfektes, līdz lellēm, gultām, telefoniem, riteņiem, jā, nu dažāds kāds katram tam bērniem ir tās vēlmes, jā. Es negaidīju šitik lielu dāvanu, šitādu. Kādu vēlējies? Es mazliet savādāk, tā kā īstu robotu. Bet tu esi priecīgs tagad? Jā. Ko tev dabūji šodien? No rūķa? Jā, Barbie skanoša. Tu esi priecīga? Jā. Priecīgs? Jā! Rakstīji mašīnu, tu dabūji mašīnu. Jā, uz pulti, ko es rakstīju. Man rūķis to iegādāju. Jā. Akcijā kopā no ziedotājiem tika iepriecināti 328 bērni. 300 bērni ar Laimas akcijā sarūpētām dāvanām un 28 bērni ar ziedotāju, deputātu un sociālā dienesta darbinieku atbalstu. Vislielākais, protams, ir gandarījums par to, ka tie bērni ir priecīgi, ka viņi ir aizkustināti. Prieks ir, ka viņi ir daži prasījuši tik ļoti mums elementārs lietas, bet viņiem tā nav, un tad, kad viņi to dabū, tas prieks, tās asarstās, protams, uzrunā mūs visus, un tās ir mūsu Ziemassvētku dāvanas. Es rakstīju džipu, ja nebūs džips, tad Lego. Jā, un ko tu samantiņi? Baby Born, un ja nebūs Baby Born, Lego. Lego, jā. Nezinu, kas tur ir. Kādu pantiņu, zinat? Zvaigžņu lietus nolīs klusi, visa zeme midzēcāk, griežas gads uz otru pusi, balti Ziemassvētki nāk. Super! Nu, es ceru, ka tavas vēlmes tiek piepildītas, lūdzu. Nu, ko, esat priecīgi? Jā. Jā? Viens zēna vēlme bija basketbola bumba ar tātad izlases spēlētāju parakstiem, bet vēstu savā dāvaniņā viņš dabūja bumbu ar marķieri un aploksnīti, kura bija rakstīta vēstule, kad šobrīd visi izlases spēlētāji lielākā daļa ir izbraukuši ārpus Latvijas un spēlē citur. Tādēļ viņam ir vairāk ielūgumi uz izlases spēli februārī, jā, kur viņš ar draugiem varēs tikt uz spēli un iegūt arī visus autogrāfus no spēlētājiem. Plus vēl viņam ir, ja nav iespējas tikt, tad viņu tā kā atvedīšot un aizvedīšot. Talsu novadā šāda brīnumi notika pirmo reizi, jo Laimas organizētajā akcijā Talsu novada bērni piedalījās pirmo gadu. Kristīne Freimane, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Mēs nu pat paviesojāmies Talsu biznesa inkubatorā un noskaidrojām, kā ir aizvadīts viņu iepriekšējais gads un kas plānots šajā gadā. To varēsiet arī uzzināt jūs, noskatoties sižetu. Lai gan uzsākot 2017. Gadu, Talsu biznesa inkubatoru pārstāvēm bijušas šaubas, vai viss izdosies un mērķi tiks piepildīti, atskatoties uz aizvadīto gadu, tika secināts, ka gads ir bijis ļoti iespaidīgs. Inkubatorā iestājušies 29 dalībnieki un šobrīd notiek vēl viena pieteikuma izvērtēšana.
Gada laikā ir notikuši dažādi semināri un tikšanās ar uzņēmējiem. Semināri un pasākumi ir liela tāda daļa no tā darba, ko mēs inkubatorā darām, jo tas ir, nu, tieši mums ir, mūsu mērķis ir, ka mēs gribam, lai jaunie uzņēmēji ir izglītotāki, lai vairāk zin par lietām un par tādām mūsdienīgām arī lietām biznesā. Aktuālākais šobrīd ir jaunu dalībnieku uzņemšana. Dalībnieki var būt no Talsu, Rojas, Mērsaga un Dundagas novadiem. Šajā pieteikšanas reizē tiek uzņemti tikai komersanti ar gatavu uzņēmumu un biznesa plānu. Pirmajā kārtā var pieteikties līdz 16. janvārim. Iestājoties inkubācijā, uzņēmējs var pretendēt uz līdzfinansējumu pakalpojumiem, kas nepieciešami uzņēmumu attīstībai, un pēc gada varēs pretendēt uz grantu pamatlīdzekļu iegādei. Iestāšanās arī ir mazliet jāiesprinkst, kā es saku. Ir jāizpilda pieteikums, ir jābūt gatavam savu ideju noprezentēt, pārliecināt pārējos, ka tā būs dzīvot spējīga. Tā ideja, ja šitam uzņēmumam nav obligāti jābūt tādam, kas jau kaut ko dara, jau pārdot, kas jau ģenerē kaut kādu apgrozījumu, neobligāti. Uzņēmumam vienkārši ir jābūt reģistrētam. Ja pirms tam mums bija paredzēts, ka līdzfinansējumu var saņemt tikai tādā kārtībā, kad LIA, jeb inkubātors, ir tas, kas administrē to pakalpojumu iepirkšanu, tad granti ļauj uzņēmējiem pašam būt kontrolē pār to pakalpojumu iepirkšanu. Protams, lai mēs līdzfinansētu, lai mēs pusi no izmaksām uzņēmumam sektu, viņam ir ar mums visas vajadzības jāsaskaņo. Šogad biznesa inkubatorā liela uzmanība tiks pievērsta kopradai. Inkubatora dalībnieki var aktīvi izmantot pieejamās telpas, bet lai notiktu aktīvu tīklošanās un uzņēmēji varētu satikties viens ar otru, dalīties ar idejām, inkubatora telpas būs atvērts arī tiem, kuri nav tā dalībnieki. Kopradai ir kaut tādu atnāc strādāt un tev tas galds ir, rītdien var kāds cits atnākt pie tā galda sēdēt, bet tas jau arī ir tas labākais, jo rītdien atnāks kāds cits tev blakus, un to ar viņu, varbūt viņš ir tavs potenciālais klients vai sadarbības partneris, to ar viņu var sapazīties, un varbūt no tā kaut kas sanāk vairāk. Tā kā tā ir tāda filozofija, jeb šo ideju, ko mēs varam iedzīvināt, un ja kādreiz kāds iemaldīsies pilsētā kāds turists, kuram Talsa ļoti iepatiksies, viņš labprāt paliktu šeit ilgāk, bet ak vai viņam ir jāpastrādā un nav kur, tad šis būs risinājums, viņš šeit varēs pastrādāt un varbūt palikt pilsētā ilgāk, un tas arī labi visai mūsu pilsētē. Arī šogad Talsu biznesa inkubātors organizēs dažādus radošus un interesantus seminārus ne tikai inkubātora dalībniekiem, bet jebkuram interesentam. Vaiba Denberga, Kris Rudaks, Talsu televīzija. Jauns gads, jauni izaicinājumi un jaunas apņemšanās. Nereti cilvēki jauno gadu iesāk ar jaunu apņemšanos vairāk sportot, veselīgāk dzīvot. Kā uz šādu lēmumu skatās fitnesa treneris un ar ko viņš iesaka, ar ko sākt un ko īpaši ievērot, skatieties sižetā. Talsinieks Kaspars Kristapsons jau 5 gadus strādā par fitnesa treneri. Darba pieredzi guvis gan strādājot Rīgā, gan Talsos, un vada gan individuālos, gan grupu treniņus. Savā trenera ikdienā Kaspars bieži sastapis cilvēkus, kuru jaunā gada apņemšanās ir saistīta ar fiziskās formas uzlabošanu. Viņš jau spēja izprast, kā šīs apņemšanās strādā un kā nestrādā. Kā jebkura mērķi vai apņemšanās plānojot, es ieteiktu paņemt rokās pildspalu un lapiņu un uzrakstīt vienā pusē, kāpēc man to vajag un kāpēc man to nevajag. Ja plus ir vairāk nekā mīnus, tas nozīmē, ka man to vajag. Tad no sākuma ir jāapzinās, vai tiešām to reāli vajag, vai tu vienkārši dzenies pēc kaut kādas sabiedrības tur ideāliem, jo tu redzi apkārt, kad visi tur sporto, un tagad tev arī vajag sportot. Tad reāli jāapzinās, vai tas ir tas, ko tu gribi veltīt laiku un savu enerģiju, vai tu gribi to tiešām darīt. Tad, kad tu to esi apzinājies un tie plus ir vairāk nekā mīnus, tad noteikti ir jāmeklē tavs saucamais iedvesmotājs vai treneris vai draugs, kaimiņš vienalga, jo tā tu varēsi ilgāk noturēties pie saviem mērķiem. Es domāju, ka tas ir tas pamats atrast motivāciju un pēc iespējas ātrāk redzēt rezultātus. Lai cilvēka mērķis nezustu, ir svarīgi pēc iespējas ātrāk manīt rezultātu, taču sasteiktas darbības var radīt arī problēmas. Pēc Kaspara novērojumiem vīrieši bieži vien uzsākot sportot dodas uz svaru zāli un uzsāk treniņus ar pārāk lieliem svariem. Tādējādi pastāv risks gūt veselības problēmas.
Savukārt sievietēm visbiežākā motivācija sportot esot vēlmi mazināt ķermeņa svaru, taču bez veselīga un sabalansēta uztura veiksmīgu rezultātu sasniegt nav iespējams. Ļoti daudz sanāk saskarties ar cilvēkiem, kas ir tīpaši pēc ziemas, kas tagad izdomā, ka viņi sāks sportot. Ko viņi dara? Viņi uzauga savu skriešanas čības un pirmajā dienā dodās ārā un aiziet 5 km vienā dienā, 7 km jau otrajā dienā un tā tālāk, ja? Mums jāsaprot, ka tāpat kā mēs mašīnu iesildām pirms darba vai vienalga, nu, ir jābūt pakāpeniskumam, ja? Mēs nevaram uzreiz mesties lielajos kilometros, mums ir jāsagatavojās pakāpeniski, jāstiprina muskulatūra un tad jādodās skriet. Vai kur cita aktivitāte, tad visur ir svarīgs pakāpeniskums. Sarunā fitnesa treneris uzsvēra to, ka katram cilvēkam ir ļoti svarīgi atrast to sporta veidu, sporta aktivitātes, kas sagādā prieku. Ar jebkuru mērķi ir jāsāk ar apzināties, cik ļoti tas ir vajadzīgs man kā cilvēkam, vai tas man vispār ir vajadzīgs. Un tad, kad es saprotu mērķi, reāls soļis, kā es to varu sasniegt, lai nav tā, ka tas ir mērķis lielā nākotnē ar nesasniedzamiem etapiem, bet reāli par maziem solīšiem saprast, kā līdz tam mērķim tikt. Un šajā brīdī ir svarīgi atrast cilvēku, kas to var palīdzēt izdarīt, jo nav noslēpums, ka, ja mums vajag palīdzību pie ārsta, tad mēs ejam pie ārsta, un tāpat arī ar sportošanu. Ja mēs esam apņēmušies sportot, tad mēs meklējam cilvēku, kas mums arī ar sportu varēs palīdzēt un sasniegt tos mērķus tieši sportā. Kristīne Freimane, Ģirts Grenevičs, Talsu, televīzija.